Labdien! Mani sauc Reinis Jaunais. Laipni lūgti ģitāras spēles nodarbībās. Šajās nodarbībās mēs soli pa solim lēnā garā apgūsim ģitāras spēli, sākot ar pašiem pamatiem un visām svarīgākajām lietām, kas ir jāzina katram ģitāristam, beidzot ar diezgan pieklājīgu ģitāras spēles līmeni. Nu ko, sākam mācīties. Sāksim ar to, ka iemācīsimies pamatlietas par ģitāras uzbūvi. Kā mēs ko saucam? Tātad šo mēs devējam par ģitāras grifu, šo mēs saucam par ģitāras korpusu, šīs mēs devējam par kolkām, šo mēs saucam par slieksnīti, savukārt šo mēs devējam par tiltiņu. Un šīs ir ģitāras lades. Dažām ģitārām var būt 20 lades, citām var būt 22 lades, citām arī redzēts 24 lades. Lades skaits var būt atšķirīgs, bet mēs viņas numurējam tā, ka šī ir pirmā lada, 2., 3., 4., 5., 6. un tā tālāk. Tālāk par skaņu noņēmējiem. Šāda tipa skaņu noņēmēju mēs devējam par humbuckeru. Savukārt šeit zem tiltiņa apakšā ir neliels kontaktmikrofons, kur parasti devē par piezo skaņu noņēmēju. Savukārt šī vieta, kuru mēs praužam iekšā vadu, iekšā ģitārā, to mēs devējam par ligzdu. Un dažām ģitārām šeit mēdz būt arī tapiņas. Tātad šīs te plasmas detaļas, kas iespiež iekšā stīgu tiltiņā, mēs devējam par tapiņām. Visbiežāk ģitārām mēdz būt 6 stīgas. Protams, ir arī redzēts 7 stīgu ģitāras, 8 stīgu ģitāras, arī 12 stīgu ģitāras un tādā garā, bet visbiežāk ģitāris sāk ar 6 stīgu ģitāras apgūšanu. Ģitāras stīgas mēs skaitam šādi. Tātad šī ir mūsu pirmā stīga, tievākā. Tālāk 2., 3., 4., 5. un visbeidzot 6. Ģitāru mēs skaņojam kvartās ar izņēmumu starp 2. un 3. stīgu. Šeit ir liela terts. Un pa notīm tas sanāk šādi. Šī ir mūsu nots. Mi, si, sol, re, la un mi. Tā, lai mums nebūtu problēma noskaņot pēc skaņotāja ģitāru, es ieteiktu visiem iemācīties, kuras nots atbilst kurām stīgām no galvas. Vērts arī iemācīties, kuras stīgas atbilst kādiem burtiem. Tātad E, B, bet B reizē mēs arī varam apzīmēt kā H, G, D, A un atkal E. Tālāk iemācīsimies, kā mēs apzīmējam kreisās rokas pirkstus. Kreisās rokas pirkstus mēs apzīmējam ar cipariem, un sākam mēs to skaitīt sākot ar rādītāju pirkstu, beidzot ar mazo pirkstiņu. Tātad šis ir mūsu pirmais pirksts, vidējais pirksts ir mūsu 2. pirksts, zeltnesis ir mūsu 3. pirksts un mazais pirkstiņš ir 4. To varbūt tās varētu būt sarežģīti atcerēties pianistiem, jo pianisti arī īkšķim piešķir ciparu apzīmējumu, bet ģitāristi vismaz pagaidām īkšķim ciparu apzīmējumu nav piešķīruši. Savukārt, labās rokas pirkstiem ģitāristi ir piešķīruši burtu apzīmējums. Īkšķis ir mūsu P pirksts, rādītāja pirksts ir I, vidējais pirksts ir M, un zeltnesis ir mūsu A pirksts. Tātad P-I-M-A. Nošu raksts ir startautisks mūzikas pieraksts, kuru atpazīst teju visi instrumenti rietumu pasaulē. Lai iemācītos spēlēt no notīm, mums būs jāiemācās nošu atrašanās vietu uz ģitāras grifu, un to arī mēs darīsim jau pavisam drīz nākamajās nodarbībās. Paralēli nošu rakstam ģitāristi izmanto arī citu mūzikas pierakstu, ko mēs devējam par tabultūru. Un tabultūrā augstākā līnija apzīmē ģitāras tievāko stīgu, savukārt zemākā līnija apzīmē 6. stīgu. Bet cipariņu tabultūrā savukārt apzīmē ģitāras lades, respektīvi viennieks apzīmēs ģitāras 1. ladu, divnieks 2. ladu, trīnieks 3. ladu un tā tālāk pa visu ģitāras grifu, cik vien ladas mums šeit ir. Šajā te piemērā ir pierakstīts šādu melodiju. Tātad sākam mēs ar 4. stīgu
5. ladā, pēc tam 4. lāda, 2. un 0 savukārt apzīmē brīvu stīgu, tad, kad mēs kreiso roku neko nespiežam. Un tad atkal 5. lada uz tās pašas stīgas, un pēc tam mēs ejam uz 3. stīgu. 2. lada, 4., vēlreiz 2. un pēdējā nots atrodas uz 3. stīgas 5. ladas. Kā jau es iepriekš minēju, nošu raksts ir starptautisks mūzikas pieraksts, kur atpazīs visi instrumenti, kamēr tabultūru spēs nolasīt tikai un vienīgi ģitāristi. Tajā pašā laikā tabultūra var būt ļoti noderīga brīžos, kad mums ir jāzina ērtākais veids, kā nospēlēt kādu melodiju vai kādu akordu secību uz ģitāras, jo, kā mēs zinām, ģitāras mēs vienu to pašu notu varam nospēlēt gan te, gan te, gan te, gan te, gan arī te, un droši vien arī te. Bez tabultūras mums ir grūti pateikt, kur tad ir tā pozīcija, kurā šo te melodiju varētu būt visērtāk nospēlēt. Akordus mēs savukārt attēlojam, izmantojot šādu te tabulu. Līdzīgi kā tabultūrā, augstākā līnija apzīmē ģitāras augstāko stīgu, tad 1. stīgu. Savukārt zemākā stīga apzīmē ģitāras 6. stīgu. Aplīši ir uzzīmēti vietās, kur mums ir jāliek pirksti, un cipariņi apzīmē kreisās rokas pirksts, kādu mums šajā akordā ir jāizmanto. Tad viennieks apzīmē 1. pirkstu, kurš atrodas uz 2. stīgas 1. lādes. Tālāk 2. pirksts iet uz 4. stīgas 2. lādes, un 3. pirksts iet uz 3. stīgas 2. lādes. Krustiņš savukārt apzīmē tās stīgas, kuras mēs nespēlējam. Šajā gadījumā mēs nespēlējam 6. stīgu, bet 0 savukārt apzīmē stīgas, kuras mēs spēlējam brīvas. Tātad šajā gadījumā tā ir 5. stīga un 1. stīga. Un šis ir lā minora akords ar citu.